Re, viss ēters ir te! Pretēji garajai krīzes vadības padomes sēdē ministri salīdzinoši ātri vienojās par stingriem ierobežojumiem turpmākās 4 nedēļas. Valdības vadītājs un ministri uzsver, ka situācija valstī ir smaga un nekādi kompromisi nav iespējami. Komandanta stunda, darbs klātienē tikai izņēmuma gadījumos, aicinājums nepulcēties, pagarināts skolēnu brīvdienas un klātienē iespējas apmeklēt tikai pirmās nepieciešamības preču veikals. Tā ir tikai daļa no ierobežojumiem, par kuru neievērošanu iedzīvotājiem varēs piemērot līdz pat 2000 eiro lielu sodu. Premjers Krišjāns Kariņš pēc valdības sēdes preses konferencē sacīja, ka stingrie ierobežojumi ir uz 4 nedēļām un tie 15. novembrī beigsies. Viņš uzsvēra, ka valdība ir spiest pieņemt šādus lēmumus, jo daudzi nav vakcinēti. Jā, un pie ministru kabineta pat labi atrodas mūsu kolēģis Ilja Kozins. Sveiks, Ilja! Tātad valdība ir vienojusies par ierobežojumiem, kas stāsies spēkā jau no rītdienas un ilgs līdz 15. novembrim. Labvakar, kolēģi! Jā, patiešām šobrīd atrodos pie ministru kabineta un, kā redzams, man aiz muguras tajā pusē vēl logos deg gaisma. Apkārt pūš vējš un nu, šovakar bez tēlēniem salīdzinājumiem neiztikt, jo izskatās, ka māte daba pati par sevi rēģē uz šiem stingriem pandēmijas ierobežojumiem. Tātad tik tiešām komandanta stunda no 18:00 vakarā līdz pat 5:00 no rīta jau no rītdienas, no ceturtdienas. Un vēl vairāki ierobežojumi, piemēram, slēgta lielākā veikalu daļa tiks, tāpat nebūs pieejami arī daudzi, jo daudzi pakalpojumi, bet lielākās diskusijas šī vakara valdības sēdē bija tieši par šiem veikaliem, kuri varēs strādāt arī lockdowna laikā. Un pēdējās diennakts laikā tur notika vērienīgas izmaiņas, atļaujot lockdowna laikā strādāt arī preses izdevuma tirdzniecības vietām, kā arī puķis arī varēs tirgot. Un šajā sēdē, protams, neiztika arī bez asām emocionālām reakcijām, un tā piemēram premjerministrs Krišjāns Kariņš kritizēja pārējos ministrus par to, ka pēdējā brīdī, lai gan arī cienot viņu vēlme aizstāvēt savu nozari, tomēr, ka ir tāds juceklis un lūk, ko viņš par to šodien teica. Viens grib šo un viens grib to, es taču arī gribu visu vaļā. Jūs domājat, ka es jebko gribu slēgt? Tas taču ir neiedomājami. Bet es ierosinu, ka mēs tomēr turam, kā saka, skatu uz, kāpēc mēs vispār esam šodien kopā sanākuši. Un tas ir, lai darīt visu, kas šobrīd ir sabiedrības spēkos, lai izvairītos no paša ļaunākā. Un tad tie pakalpojumi, kas tiks ierobežoti, protams, pie frizierā aiziet nevarēs, uz kino visas, absolūti visas izklaides vietas, interešu izglītība, kultūras iestādes, tas viss nestrādās. Un komandants stundas laikā, kas atgādina būs no 18:00 vakarā līdz 5:00 no rīta, ārā varēs atrasties tikai, ja ir pamatots iemesls. Piemēram, ja cilvēks dodās uz darbu, no darba, ja ir jāapmeklē ārsts vai arī dažos citos atsevišķos gadījumos. Tāpat pulcēšanās tiek būtiski ierobežota, piemēram, arī piketi, gājieni, sapulces. Nekas no šī nevarēs notikt un arī privāti pasākumi arī tiek pārtraukti. Vienīgais izņēmums, ka varēs pulcēties precīzi vienas mājsaimniecības ietvaros, atsevišķos gadījumos varēs apmeklēt vecākus, protams, pie nosacījuma, ja neviena no pusēm neslimo ar COVID-19, tāpēc šie pulcēšanās ierobežojumi arī cen ir ļoti strikti. Un klātnāk, protams, arī tiem, kas strādās klātienē, regulāra apliecināšana, ka viņiem nav akūtu elpceļu infekcijas simptomi un būs arī daudzi citi ierobežojumi. Bet šajā laikā svarīgi runāt arī par šo ierobežojumu mērķi un par to sēdē arī izteicās Krišjāns Kariņš. Lūdzu video. Kas ir mērķis šai mājasēdē? Mērķis mājasēdē ir palīdzēt slimnīcām samazināt to šausmīgo pārslodzi, palīdzēt nodrošināt, ka mums veselības aprūpes pakalpojumi vēl varētu sniegt. Jo mums visiem, paliekot mājos, neejot ciemos, nepulcējoties, nekontaktējoties ar citiem, nozīmē, ka mēs varēsim
ja mēs visi šo labi ievērojam, pārlaust transmisiju ķēdes. Tāpat ir jāteic, ka tiek ierobežot arī reliģiskie pakalpojumi. Jau, ja iepriekš vēl tika runāts par to, ka dievkalpojumi varētu notikt, tad šobrīd lēmums ir tāds, ka reliģiskie pakalpojumi tiks sniegti tikai individuālā kārtā, proti, kā praktiskas detaļas vēl būs zināmas vēlāk, bet principā cilvēks pa vienam nu, viņi varēs iet arī baznīcā. Tāpat arī jāatgādina, ka ēdināšanas iestādes klātienē klientus, protams, neapkalpos, bet būs iespējams iegādāties ēdienu līdzņemšanai, kā tas ir bijis arī iepriekšējā maisēdes laikā. Bet visi šie ierobežojumi, kā šobrīd tas tiek plānos, viņiem ir jābūt spēkā līdz 15. novembrim, par jebkādiem pagarinājumiem pagaidām neviens nerunā. Un par šo arī šodien jau pēc valdības sēdes preses konferencē runāja veselības ministrs Daniels Pavļuts, izsakot cerību, ka līdz valsts svētkiem, ka valsts svētkus jau visi varēs svinēt bez lockdowna. Paklausīsimies, ko viņš teica. Mēs esam kraujas malā un mums priekšā ļoti smags laiks. Un šie stingrie noteikumi, ko mēs esam pieņēmuši, ir pieņemti ar smagu sirdi. Bet es patiešām ceru no sirds, ka uz valsts svētkiem mums būs izdevies apturēt un salauzt šo inficēšanās pieaugumu un slimnīcu noslodzes pieaugumu līkni, un ka valsts svētkiem šie mēs varēsim gūt reālu attēlpu slimnīcās un ar mierīgu sirdi iziet no šī lockdowna un atgriezties zaļajā režīmā. Turklāt, tiem, kas strādā klātienē, protams, tiem visiem jābūt ar vakcinācijas sertifikātu, regulāri notiks arī šī testēšana un vēl ir virkne citu lēmumu attiecībā uz to, kā tiks organizēts darbs. Tāpatās būs arī atbalsts uzņēmējiem, kuri cietīs no šiem ierobežojumiem, bet tur gan ir jāsaka, ka vēl tiks pieņemti daži precizējumi. Par to diskutēs rīt un varbūt arī nākamajās dienās turpinās vēl diskutēt. Pagaidām šī ir aktuāla informācija, bet es vēlreiz atgādinu, ka jau rīt no 18:00 vakarā Latvijā ir lockdowns, jeb tās sauktā stingrā mājasēde. No 8:00 vakarā līdz 5:00 rītā. Nākamo gandrīz mēnesi ārpus šī laika uzturēties ārā drīkstēs tikai, ja ir pamatots iemesls un ja līdzi ir persons apliecinošs dokuments un aizpildīts par